esam PMU4U studijā, kur es sniedzu permanento make-upu, kā arī spreitēnu, par ko mēs šodien vairāk parādīsim. Ir arī sporta masāža un ir arī vaksācijas pakalpojumi pieejami. Spreitēni ir vismazināmais iedegums, pazīstams arī kā foto iedegums, UV nekaitīgais iedegums. Tas ir process, kura laikā tiek izmantoti profesionāli pašiedeguma produkti, kas ir izstrādāti uz DHA bāzes. Spreitēni ir īstenībā ļoti liederīgs īpaši tiem cilvēkiem, kuri nevar iedegt saulē, kuriem ir alerģija uz saules stariem, kā arī cilvēkiem, kuriem ir nepieciešams iedegums tikai 10-15 minūšu laikā. Vidēji draudzīgs un ekoloģisks iedeguma veids, tātad tas varētu būt vairāk tiem cilvēkiem, kam patīk veselīgais dzīves stils. Mēs piedāvājam 16 dažādus toņus. Tas, protams, varētu būt arī attiecīgs no tā, cik intensīvi klients vēlas, lai tas brūnums uz viņa ir, vai arī, teiksim, kā viņa āda noreaģē. Citam var, teiksim, arī nepieņemt to toni, un tad mēs, nu, izvēlamies to, ar ko viņa āda vislabāk noreaģē, sadraudzējās. Jo intensīvāks, jo tumšāks tonis, jo ātrāk viņš, protams, tā kā nomazgāsies, noies no ādas, jo gaišāks tonis, jo ilgāk viņš turēsies. Tātad garantējam no 7 līdz 12 dienām nēsāšanas laiku. Protams, tas ir arī atkarīgs no paša klienta, kā viņš viņu uzturēs, jā, jo ir šādas tādas lietiņas tomēr ir jāievēro. Spreitām varbūt īstenībā baigi foršais tāds izklaides pasākums, teiksim, vecmeitu vai vecpuišu balītes ietvarot. Šobrīd mums ir ļoti foršs piedāvājums tieši absolventiem. 50% atlaide spreitām seansiem, neierobežot skaits, kā arī 20% atlaide jebkurai zonai permanentam make-upam. Un 15% jebkurai vaksācijas zonai, gan sievietēm, gan vīriešiem, un 10% sporta masāžai arī jebkura ķermeņa zona, neierobežots apmeklējumu skaits. Un šī akcija ir spēkā līdz 6. septembrim ieskaitot. Spreitām varbūt aktuāls arī pirms gaidāmās izlaiduma ballītes, pirms Jāņu pasākumu, kāpēc ne, tāpēc esat laipni gaidīti, Pērnavas ielā 12.